Šodien mēs sāksim iepazīstināt dārgos medību portālu medniekiem LV lietotājus un citus interesentus ar Latvijā izplatītākajām medību soņu sugām. Pie mums šodien ir Pēters Šerbiņins, Vissavienības klases kinologs kādreiz, ja kā tur pareizi regālība bija. Tā bija vēsture. Tā bija vēsture, bet vienalga, teiksim, viens no Latvijā izglītotākajiem kinologiem. Un par cik šodien mums būs temats Latvijas zinēji, viens no man zināmajiem ļoti lielisku Latvijas zinēju īpašniekiem, četras brīnišķīgi strādājušas kucītes, Aivars Imaks. Nu, ko sāksim, varbūt ar īsu ieskatu sugas izcelsmē vēsturē, jo tas tomēr ir mūsu nacionālais suns, nacionālais simbols medniecības. Tas ir, jā. Ņemot vērā, ka pie Latvijas dzinēja daudz un dikti rakstīts gan žurnālos, gan tajā pašā jūsu portālā var šo to redzēt un lasīt. Es domāju, tiem, kuriem interesēs uzzināt vairāk, ieies jūsu portālā un izlasīs visu, kas attiecās uz standartu, uz izmēriem, uz krāsu, uz uzvedību. Šī brīdī gribu piebilst tikai vienu. Daudz no mūsu kolēģiem, kas ir rakstījuši pa Latvijas dzinēju, pa viņu izcelšanos, ir aizmirsuši tādu personu kā Arnolds Baizums. Tas bija pirmais pēckara kinologs, kurš savu dzīvi veltīja, lai savilktu kopā visus esošos Latvijas dzinējus, celtu viņus gaismā, nostiprinātu, apstiprinātu standartu, kas arī tika izdarīts 80. Gados. Un es domāju, ka tik daudz, cik ir izdarījis Baizuma kungs savos darbības gados, nav izdarījis neviens, un diez vai arī varēs to izdarīt vēlreiz. Nu, ko es varu teikt? Drīzāk jau būtu jāprasa suņa saimniekam, vai viņš ir apmierināts ar Latvijas dzinēju, vai viņš domā mainīt, pāriet pie kādas citas šķirnes, es domāju, ka diez vai. Jā, nu man jau šitie nav pirmie medības suņi. Man bija laiks no sākuma. Bet, nu, laiks ir labi, suņi, bet tomēr es pievērsos pie Latvijas dzinēja suņiem, tāpēc, ka viņi tomēr nav tik, nu, ātri, nu, viņi strādā savādāk, dzen lēnāk ar apakšējo ožu, mednieki var izšaut, mednieki var sagatavoties, tomēr viņas dzīvnieks pietur. Nav tā, ka viņi kā laiks, ka dzen, tad dzen, un deras dzen bez balsa. Un tad mednieki nevar paspēt ne izšaut, ne uztaisīt, nu, sagatavoties šāvienam, kā teikt. Nu, tā mani sanāca, ka es ar viņiem jau nodarbojos, nu, jau pie 8 gadi. Nu, es esmu ļoti apmierināts ar viņiem. Sāku ar vienu, tagad ir 4. Varbūt tā īsi vajadzētu par to vēsturi, kā tad Latvija nonāca pie sava dzinēja suņa? Tie pirmsākumi jau bija šausmīgi sen, kā saka, hercogu laikos, ja, Kurzemes dzinējas daudz tāds sauc arī par lielajiem takšiem, ja, un tā vēsturiskā izcelsme, domāju, ir miglā tīta, tas, kas ir uzrakstīts un celtas gaismā, lai to standartu varētu apstiprināt savā laikā, es domāju, tur ir, nu, ir daļa patiesības, bet to īstenība jau, man liekas... Es esmu dzirdējis tādu stāstu, ka esot noraidīts nosaukums Kurzemes dzinējs, tāpēc, ka... Jā, frontinieks, un varētu būt tā paralēlis ar Kurzemes katlu savilgts, jā. Ne, viņš tur esot bijis, stipri to katlu. Tur bija iebildums, un tā visa vienības kinoloģiskā padoma jau sastāvēja no bijušiem ģenerāļiem, pulkvežiem un visādi citādi izpušķotiem ar ordeņiem, pārstāviem, tā kā domāšana tad bija viena. Bet tas tika radīts tā kā klasiski dzinējs un šķirni darbam ar pārmežiem lielajiem, jā? Jo laikas ir labas, es uzskatu, ka viņas ir labas privātmā īpašniekiem, nu, lauka apvidi iedzīvotie, ja? Pilnīgi neatbilstoši pilsētas dzīvē, es uzskatu, jo tad viņam mainās uzreiz viss, nu, organismu funkcija, ja? Viens ar to kažoks un... Pēc 3 gadiem sākās visādas problēmas un slimošanas, bet Latvijas dzinējs ir tas, kas Latvijas medniekam ir vajadzīgs, es tā arī uzskatu. Jo suns, kas dod, kā saka, balsi pa dažādiem dzīvniekiem, dažādu domotāti, kā saka, rējiem, pēc rējiem jau saimnieki zina, kas tur nāks, vai buks, vai zaķis, vai pat varbūt žāles, ja. Tā kā... Un vēl piebildīšu klāt arī, ka padomējas laikos pēc uzskaits vislielākais Latvijas dzinēja blīnums bija tieši no Rīgas uz Kurzemes pusi.
uz Latgales pusi tur bija mazāk, laikam tāpēc, ka ir sniegi vai ne, un dziļā sniegā viņam, protams, ir grūtāk nekā laikai. Bet, nu, ko te var piebilst? Suns ir labs. Es jau arī domāju ņemt otro, tomēr Latvijas zināja, ka Latvijas savas laiks. Tā būtu laba izvēle, ņemot vairāk, ja mums ir savu māju un ir kur skriet, var dzīvot ārā. Un pēc veco mednieku nostāstiem ideāli pāri laika ar Latvijas dzinējas ar taksi. Ja? Laikā var būt tikai, kad viņi redz zvēru, ja? Latvijas dzinējas dod uz svaigu pēdu balsi, tā kā jau mednieki stāvot uz līnijas, jau var orientēties, kur kas gaidāms, kur kas būs. Laika jau viņi, ja paņem, tad paņem, vai ne, un mednieki stāv un nezinu, kur tu no viņa ir palikusi. Nu, droši vien vēl viens plus ir tas, ka Latvijas zinējs nebūs tas suns, kas sāks medīt pastāvīgi. Nā, kā ļoti nā. Bieži ir, teiksim, tie gadījumi, kad agresīvās laikas pašas dodās kaut kur savā nodavā plēst. Ģenētiski jau ir, kā saka, ieprogrammēts, jo ko laiku daru Sibīrijā. Ja? Tur jau ir viens pret vienu vai mednieks uz suni. Tā, ka suns sāk riet, tad mednieks zina, kur iet, pieiet, nošau. Ja? Latvijā jau ir savādāk mums bišķi tās medības. Masts ir masts, ja? Un tie drīzāk ir suņu saimnieks un mednieks nelaimīgs, ja neatlaidīgs suns, ka viņš aiziet uz citu mastu un vēl un izpurgājās visu dienu. Tad Latvijas zinājumi arī šo te paklausību ir labi. Viņi viegli pēc tam atsaukt ir atpakaļ. Kā saka? Nu, ar paklausībām, kā saka, jāmāca viņus uz paklausībām. Okay. Viņiem, nu, pielec, jā, pēc pāris gadu pielec, medībās pielec, tomēr viņi nav tādi, ka man, piemēram, tālāk pa mastu neiet, jo, nu, tā, bet, nu, tas arī notika neuzreiz. Viņi skatās vienu no otras, kā ir, nu, citreiz aizdzen. Ja dzīvnieku aizdzen, tad viņi kaut kur aptur, jo es laižu pa divi, pa trīs. Tad viņi paņem tās cūkas, kaut vai arī bars cūku, tad viņi tās cūkas aplenc katru no savas puses, tomēr nedot iet tām cūkām uz priekšu. Mums jau bija medībās, jūs jau redzēt, kā tas ne, kas man ļoti patīk, tas, ka Aivara Latvijas zinēja kucītes, viņas nemetās visas uz vienu dzīvnieku, bet faktiski bija tā, ka katra strādāja ar savējo, mums tajā mastā bija nogāzās trīs aiņi, katra gāja ar savējā un vēl cūka bija, nu tas bija vispār klasika. Nu, viņas tā strādā, ka kad jau paņem viena, tad jau otrs, ja tur jūt, ka nav, tad viņas piebiedrojas, bet tā principā es trīs atlaižu, viņas sāk meklēt katra pa savam, kas, kā saka, neiet tur viena otrai pakaļ, visas aiziet, un, bet viņas tālu tā neskrien. Nu, viņas iet ļoti lēnām, tas man patīk. Mās sākās, viņas palaižu vaļā, viņas nav laiks ātri, jā, laiks ātri aizskrien. Un vat tā ar laikām, atklāt sakot, no svešām laikām, nezinu, kā būtu. Nu, ne īpaši viņas grib strādāt dažreiz dzinējumi. Kas notiek arī ar tām laikām? Viņas paņem to alnis, un bieži man bija Lubānā. Tikko atskrien laiks noņem nost tos alnis, un viņas, nu, dzen ātri, nu, laika ir laika. Šitās, nu, atņem, kā teikt, to dzīvnieku viņai, un viņa, nu, neskriena vairāk pakaļ tajā laikā. Jau sāk laika dzīt. Labi, ja laika iet ar balsi, bet bija tādi momenti, kad bija divas laiks un iet bez balsi, un mednieks stāv un neko nesaprot. Te rēja un te nerēja, un alņi garam mednieku malu aizgāja prom. Nu, tad var vismaz izdarīt tādu lietu, ka kādreiz man iepriekšējais suns arī pirmajos gados nedēva balsi. Es viņam biju tādu zvaniņu piekarinājuši klāt, ka tad vismaz dzirdēt, ka nāk tur pa mēs gling, tad, nu, ir jāpievērš uzmanību, vai viņš nāk viens vai tomēr ar kaut kādu lielāku lopu līdzi. Nu, šitiem zvaniņas nevajag, viņi reji ir. Viņiem... Paši kā maz zvaniņi. Man ir bijuši, šeit man ir visi gandrīz, nē, šeit man nu, no vairākiem nāk no nav no vienas kūtas. No dažādiem saimniekiem, no dažādiem, ja. Un viņiem, nu, kā arī cilvēkam, ir, katram ir savs individs, ja. Viena ļoti labi strādā uz meža cūkām pārsvarā, jā, viņa meža cūkas perfekti man ņem, jā. Viena man briežu salņus pārsvarā tā, bet, nu, meža cūku arī paņem. Nu, šitas man tāds mazākais, tas tikai mācās, un, nu, bet, ka paņem viss kopā, tad jau ir. Tad ir, kā saka, riešana, ir turēšana, ir arī rezultāti. Par to dzīšanas ātrumu gribu izstāstīt vienu notikumu, kas bija, nu, protams, padomjas laikos sen apakaļ. Mums uzveicināja uz Viķepsku, uz Vissavienības dzinēja suņu pārbaudu pa zaķi. Brīvā dabā, var teikt, praktiskās medībās bez šaušanas. Nu, un toreiz no Latvijas startēja tikai viens Latvijas dzinējs no Cēsīm, kurš piederēja medību vadītājiem Kārlim Odiņam.
vārdā Čalis, šausmīgi foršs suns. Un ar veco Bobi, kamēr viņš aizbrauc uz Viķepskai, tas suns bija izdzēris visas graumas peļķis, jā, un ceļš garš. Un burtis bija tā, kad izlos bija noteikusi, ka tanī dienā jāsāk ir ar latviešu dzinēju. Nu, tas nabaga Čalis izkāpa no Bobīša ārā, atkal pie peļķis padzērās mežā iekšā un sāka muļļāt tur patās, var teikt, visiem ekspertiem un komisiju pa priekšu to zaķi pa tiem krūmiem. Viņi nesamēt, kas notiekās, kā tas var būt, bet tas suns bija tik gudrs, ka viņš to zaķi visu laiku grieza cilvēkiem virsū, tā kā redniekiem. Un pēc tam palaida krievu dzinēju lielo, tas kā gāja tā aizgāja uz kaimiņu republiku, krievu raibais pēc tam arī tur grieza pa lielo loku, kad 70 km tie zinātāji teica. Ja. Un tad vakarā, kad bija, kā saka, suņa vecāka sapulce, apsprieda, un tie vecie krievi mednieki teica, mēs arī načer tā mums tos mūsu zirgus vajag rekāks un viņam jāstrādā, ja, ka katrs dabū to zaķīt redzēt, un to jāgaida pusdienu, ka viņš uzmetīs to lielo loku. Un jā, tā viņi vispār dara. Man tagad bija divas medības, kur briežas Dundegā izdzen no masta, ja? Nepaspēja mednieki, kā teikt, vēl nostāties, aizgāja ātrāk tie brieži ārā, nostājies brieži jau bija izgājuši. Suņi pa pēdām aizskrēja uz citu mastu, apgrieza riņķi un iedzina atpakaļ. Mednieki vienkārši stāvēja un pat negaidīja, ka no aizmuguras uzreiz mastā nāk brieži iekšā. Un bija ļoti labs rezultāts. Ja mednieks ir izdarījis izvēli par labu tam, ka jāiegādājas medības suns, tad kas tie galvenie argumenti, kāpēc viņam būtu jāizvēlās, piemēram, Latvijas zinējs? Tāpēc, ka šeit laikam ir tomēr Latvija, un viņš tiem apstākļiem ir piemērots. Un vēl gribu piebilst, ka var nopirkt no visdižākajiem vecākiem, vislieliskāko izcelsmu sunīti, jā, un ja viņš gulējis mājās uz gultas pie televizora līdz 2-3 gadu vecumam, un tagad, no es iešu uz mežu, sākšu medīt, tur nekas nebūs. Un tur arī rodās tas maldīgais iespējas, ja ir sevišķi laukos, ka cilvēkam vienkārši nav laika vai nav finanses nopirkt tiršķinu suni. Viņš saka, mans kranis zem labāk par jūsu tiem diplomētajiem suņiem. Tāpēc, ka viņš tur ir, jā. Jā, tāpēc, ka viņš te ir, kaut kāda interese viņam ir par to mežu, tam saimniekam no slinkams ieiet mežā iekšā, ja katru vakaru. Sezonā, nesezonā, no tas, lai paliek uz viņu sirds, bet tas suns visu laiku ir darbā, ja, un tāpēc arī viņš strādā. Un es domāju, ka nu, jebkuru var iemācīt. Nu, jāreiz lācis cirku iemācis braukt ar velosipēdu un riteni, ja, tad medības suni dabūt klāt pie medībām. Nu, vienkārši neatlaidīgi jāiet un jādara, un viss būs. Jā, bet tā jau jūs pareizi sakat, bet ir tādi momenti mani bijuši personīgi. Tagad mani GPS navigācijas nopirka. Man tā, viņiem tomēr ir ļoti instinktīvi iedzimts nu, dzīšanas process, medīšanas process. Citreiz saimnieks, jauns saimnieks paņem viņu pirmo reizi ieved mežā. Tas suns var aiziet un viņu jāgaida 6 stundas, 8 stundas. Man ir bijis, ka es gaidīju 6 vakarā atlaižu, 2 naktī tikai noķēru viņu. Man ir bijis dākošs tas dienas rītu. Jā, bet nu, nedrīkst sunīti atstāt, nedrīkst, vajag tomēr, kur pazudī, kur viņš iegāja, kur tika pazaudēts, tomēr jābūt klāt un viņš atnāks. Vismaz pacietīgi, vai jāatstāja kādu lupatiņu, vai kas sunīts atnāks uz turienu. Ja dažreiz sunīts priešām, kad viņš aizraujās, es man pašam bija ar iepriekšējo sunīti, tā ka vakars jau ir, ja, saucu viņu, viņš kaut kur atradas tuvējos krūmos, viņš kaut ko tur dzen un aprēja, ja. Pasaudz viņu pie mašīnas. Saka, kāp iekšā. Viņš ne aizskien atkal uz krūmiem. Atkal sauc. Pēc pusnums viņš atskien, viņš saka, nu kā, saimnieki, es nesaprotu, es strādāju. Nu, kad tu nāks, beidzot savāk to, ko es tur, ja? Un tā, principā, nākošā rītā atbraucu, jo arī pakaļ tur smuki gulēja pie nomestās jakas, ja? Bet visu nakti bija nostrādājis un bija diži aizvainots, ka es neesmu laicīgi aizgājis un savāc to, ko viņš priekš mans bija sagatavojis. Tagad priekš Latvijas dzinējiem es uzskatu ļoti navigācija, tas Garmins ir ļoti pateicīgs. Tu redzi, kur viņš dzen, redzi, kur sunīts atrodas, ja kas var, ja viņš ir nozudis, tu viņu atradīs. Es domāju, viņš atdarētu jebkuram medības suniem. Jebkuram, jā, bet no dzinēja suniem viņš... Un tā ir liela problēma, ja tu... Pilsētas mednieks aizbrauc uz otru Latvijas galu, jā, un 10 cilvēki jau grib braukt mājās, un tu vēl skraidi par mežu meklēdami savu suni. Ne jau visi to saprot un ir pacietīgi gaidīt. Jā. Ir labi, tā ka viņš ir izdzimis, ir ar viņu palīdzību nošauts, tad ir suns karalis. Bet tikko gadās kaut kāds misēklis, jā, tā reti, kurš izturbi to. Tas ir suņu sēpnieks. Un tad vēl mūsu bezatbildīgie medību kolēģi, kas
tajā brīdī, kad ir sevišķi, teiksim, tāda melnas krāsas sunīši iekšā uz sūkām strādā un atļaujās vēl grūst renkuļus stobros, vai ne? Un saka, ka tas ir baigi labi. Un... Var piebilst to, kad arī pat pusaklis šāvējs nošauja pirmo šāvienu, nevis cūku, bet tieši suni, kas skrien aiz cūkas. Ja? Tāda traģiska gadījuma ir bijuši daudz un nedodies. Nu jā, es tāpēc lieku siksniņas sarkanas, divas siksniņas sarkanu lieku priekšā, lai var redzēt. Jo tomēr tā ir paaugstināta riska profesija būt par medības un. Tad tāds rezumējums varbūt no jums sabiem diviem pieredzējušiem cilvēkiem spēcīgās puses Latvijas zinējiem, kur viņas var brīnišķīgi izmantot. Sākot ar labs un beidzot ar augu. Viss atkarīgs no saimnieku, uz ko viņš vairāk, tā saka, tendējās orientējās. Nu, vakdīs tās Latvijā zināmās dzinējmedības galvenokārt, ja? Un arī pēc gaidas medībām, atzīmēdzot, asinspēdu strādā labi, ja? Strādā, nu, uz asinspēdu es mācīju. Vienas nodarbības jāmāca, tomēr jāpiemāca. Man no četriem suņiem, es jums pateikšu atklāti, perfekti strādā tikai divi uz asinspēdu. Es mācīju, viens ir nervozāks, viņam vajag ātrāk, viņš noskrien, nav tāds uzmanīgs, tikai viens iet uzmanīgi, otrs uzmanīgi, trešais, nu, viņš iet, bet viņš var nomaldīties, atnākt atpakaļ. Es atvaros, ka jūs ejiet pakaļ pa asinspēdu, jūs ņemiet garu asins siksniņu. Jā, ir pie siksniņas, man ir lielā brezenta siksna un platā siksniņa uz kakla, lai viņai nekas netraucē, un plus griežās brīvais gals valkās, un pēc visiem noteikumiem. Vienot sakot, tā mednieka kontrola sumīns iet pa asins. Un jā, es mācu, es pats izlēju asins, uz kociņiem liku zīmītes un gāju uz nodarbībām rīkoja Latvijas medību klubs, un man ir sunīši nolikuši eksāmenus, viens ir nolicis perfekti uz otro pakāpi, pirmā pakāpi bišķi pietrūk, un otrs man ir uz trešo, arī uz otro pakāpi, arī otrā pakāpi. Nu, un arī man ir mācīts uz mežacoku aplokā pie Aigara. Tur man arī nokārtot eksāmeni, ļoti labi dzen, tur meklē, atsaukšana, tur viss notiek pēc punktu vērtēšanas, arī abas kucītes ir nolikuši uz otru. Jā, bet tomēr laikam tas aploks bija tas, ko, kur mācīt var, bet nu nevajag arī pārspīlēt. Aizrauties ar viņu nevajag, aizrauties nevajag, bet vienīgā vieta, kur tu viņu vari nu, iepazīstināt, tas ir tā, bet ideālāk būtu vispār eksāmenu pieņemt brīvajā, nu, medībās, brīvajā dabā, tieši pildot, bet tas ir ļoti atkal sunītim pakaļ skraidīt operatoram tā un tā, bet nu, tas ir varbūt mūsu... kādreiz mēs atnāksam pie to, kad mēs eksāmenus pieņems medībās tieši kā suns strādā. Tas ir laikam jautājums vairāk par mūsu kinologu kapacitāti reālo, cik viņi var, cik viņi spēj un cik tas viss pasākums arī galva beigās maksā. Nu un kā ir ar tādām lietām Latvijas zinējas unim kā putni, bebri? Ūdens putni bedījus, bebri, ir piemērots, ir bijuši, teiksim. Ir redzēts, kad pienas no ūdens, kā saka, aportēja pīli, jā, bet nu, tas jāpārēja. Tas nav tā kā viņa, tā nav tā kā specifikā. Es domāju, noteikti, ka nē. Bet, nu, ja saimnieks vēlās. Un, ja labi izmācīts, var gadīties, ka var izmācīt, jā. Var, bet es neesmu mēģinājis ne uz pīliem, ne uz bebriem. Pa bebriem man arī dzirdēts, ja Latvijas zinēja, tomēr nav piemēroti bebru alām, daudzi var aiziet bojā. Ielīst un neizlīst. Risks tas ir, jā? Tas ir risks, jā. Un kā ir ar alām? Klasiskajām alām? Arī tas ir risks. Nu, man ja nav līdušas, neesmu mācījis, es pārsvaru esmu mācījis. Tas, ir, tas jau būtu pa daudz prasījis. Uz pārnaķi. Jā, pilnīgi universāli. Zinējis vai laika īstu alā, ja... Es pārsvaru uz cūkām, uz alņiem, uz briežiem, uz tādām pozīcijām. Man pat viena meitene buks neaiztiek, jā, divas mani, vienai man traka uz bukiem, bet divas man tā bukus. Viņš paņem cūku labāk nekā buku. Es domāju, tāds pārnezina. Bet pieņemsim tas zvērs, ar ko viņam bijusi tas pirmais kontakts bērnībā, jaunībā, teiksim tā, pirmajās apmācībās, ka tas pēc tam nāk tajā dzīvē līdzi. Jo sākā tā cūka, tad viņam patīk tā cūka. Nu, tad ieteiksim medniekiem vairāk pievērsties Latvijas zinējiem, mūsu nacionālajai šķirnei, turēt tās karogu augstu un attīstīt, lai mums būtu kopīgiem spēkiem, ar ko lepoties.